Kaut kur šajā ciematiņā mēs šodien trenēsimies. Ну, Антон, расскажи, куда мы идем? Идем мы в один спортзал. Деревня называется Лаурин де ла Торре. Да, зал лифтерский. Ну, есть что-то там на блоках можно поработать. Тренируемся. Хороший зал, 4 стойки. Есть лейко-грифы, блины-грифы, лейко. Сегодня мы только вдвоем. Да. Все остальные у нас отдыхают. Мы в август будем готовиться, да? Да. Изучаем новую технику Диворса. Gold Barbell. Посмотрим, что из этого получится, да? Второй подход. Исправляем технику. Вес небольшой, но надо отработать. Nekad nepateikt, ka šeit varētu būt treniņu zāle. Otrā stāvā dzīvoklis. Viss spāņu kvartāliņš maziņš. Vasarās, kā Antons stāsta, tā esot iekšā neizturami kāds. Pilsētiņa maziņa, kurš tā zāle atrodas. Tāds maziņš apkopojums par mūsu iedzīvojumiem Spānijā, par šo pirmo fitnesu treniņu nometni. Varbūt sāksim no paša sākuma, kad lidojām mēs ar Air Baltiku. Ir tiešais reizes tagad ar Malagu. Ja laicīgi pēc biļeti, tad tas neizmaksā sevišķi dārgi vienam cilvēkam. Bija kaut kur 250 eiro tur papakaļ. Atbraucām diezgan veiksmīgi, arī tikām pie divām mašīnām. Vienam domājuši, ka tas aizņems ilgāku laiku, bet tomēr mums sanāca tīri ātri. No Malagas mēs dzīvojam 50 km pilsētā Marbel. Ļoti jaukā villa. Villa ir 4 stāvos. Pēc cik mēs esam 10 cilvēki, tad mums uz katru pāri ir guļam istaba, kur guļam istaba. Katrā guļam istabā ir sava vanna duša. Tāpatām arī Mārtiņš ar Kristapu dzīvoja atsevišķi, katrs savā istabā. Liela terase, liela virtuve. Pirkām paiku kopīgi un taisījām kopīgi brokastis vakariņas. Ēdām pusdienas, kur nu pagadās katrs. Protams, trenēties šeit ir ļoti patīkami, jo ir klimats silts. Sevišķi tās ārā zāles, kur bijām, noķērām baigāko kaipu. Trenēties ārā, laukā, zem klājas debes, nav nevienas sienas. Ja vējiņš ir, tad ir patīkami, ja vējiņi nav, tad tajā saulē ir tā diezgan traki. Saule šeit cepina kārtīgi. Vienu dienu es pabiju pie baseina, un šodien skatos, ja vieta āda nos. Septiņās dienās mēs esam redzējuši Gibraltāru, uzlaukuši augšā. Mēs esam izteikājuši Malagu, bijuši cietosnī, tāpat tām pašu Marbelu. Vakar vakarā aizgāja mūsu draugu Antonu, kas šeit dzīvo un trenējās. Aizgājām uz klubeņu, viņš aizgāja parādīja, kāda ir šeit klubu dzīve. Ja pa cenām runā, tad vēl dažām villa, protams, mums izmaksāja padārgi. Bet nu, ja uz visiem to izdala, tad ir pieņemama cena. Brauciens uz Gibraltāru. Tas pat brauciens 70 km. Mēs neizmaksāt un izdarīt neko daudz, bet protams, kaut kalnā apskatīties mērķis un alas kopā ar visām ekskursijām. Un tīs pats uzbrauciens ar pusi ņaukšēm 55 eiro no cilvēka. Divreiz esam ēduši pusdienas vok. Iespējams, ka šodien arī vakariņas mēģīsim. Tas maksā 16 eiro no cilvēka, bet tu samaksā 16 eiro.
cik tev ir iekšā, ko tu vēlies, ko tu gribi. Ko es varu teikt? Noteikti šī nometne nav pēdējā. Noteikti mēs tādu pašu līdzīgu varbūt tam rīkosim rudenī. Ja kādam ir vēlme piebiedroties mūsu pariņam, došam, kad pariņš, kad brauks, krasi pamainīsies, jo diezvai tie cilvēki, kas atbrauca pabaldīt dabu un pabaldīt šo valsti, diezvai viņiem otrais gribēsies to pašu vietu atkal braukt. Bet mēs noteikti rīkosim atkal šādas treniņu nometnes, tādēļ, kad mums ar Antonu ir arī kaut kādi daži savi kaut kādas intereses. Antons atbrauc pie mums sacensībām 18. augustā uz Ragaciem. Pēc tam mēs atkal vienu kopīgu projektu gribam sarīkot šeit, Spānijā. Tādēļ, ja kādam ir vēlme rudenī piebiedroties, droši rakstiet, es izstāstīšu vēl sīkāk par visām cenām, visām iespējām par tām septiņām dienām, ko mēs bijām, es teiktu tā, ka septiņas dienas tomēr ir nedaudz pa īsu. Ir vajadzīgs tomēr desmit dienas. Ar desmit dienām būtu vienkārši super. Kā jāmaksā pa ceļu, ceļš 4,60, bet šis ir dārgākais ceļš, braucot uz Malagu no Marbelas. Citur tik dārgs viņš nav. To, kāds mums tā kopīgs projekts ar Antonu ir, to es jums iespējams paziņošu pavisam drīz. Ja viņš notiksies un sanāk mums visu to sadarīt, tad varētu būt, tas varētu būt ļoti interesanti Latvijas sportistiem. Tāds lielāks, augstāks klases sportistiem. Būtu iespējams atbraukšēt uz sacensībām interesantāk. Bet ar to pagaidām mēs ar Antonu tikai esam iesākuši runāt. Braucam atkal pie Antona uz veikalu. Īstumā ieiesim. Antons tirgu, kur ir Lever, gan Spānijā, gan Portugālē. Pats ir diezgan spēcīgs kuļu spiedējs. Viņš svara kategorijā līdz 100 kg, spiež 250 kg. Šogad viņa mērķis ir 260. Iesim iekšā parādīšu, tur baigi nav sakarnāts, visu vēl ir maisiņos un kastet, bet kaut ko jau saprast varēsiet. Kā jau teicu, iebrauksim pie Antona viņa noliktavā veikalā. Viņš ir gorillas izplatītājs. Un tad te plauktos nedaudz parādīsim drēbes. Leggingi, meitenēm šorti, maiciņas un džekiem šorti. Dažādas krāsas, dažādi izmēri, dažādi modeļi, krekli, jakas, bikses, legingi, daudz un liela izvēle. Ar Antonu esam vienojušies, ka viņš mums var sūtīt uz Latviju, ja kādam ir interese pēc šīm drēbēm, tad arī iespējams, ka drīzumā viņas varēs dabūt uz Latviju. Kā izskatās pēdušas sejas? Tu sāni, kas tev garšoja? Šito pagažot, vero. Man valkas negaršoja. A kas garšoja? Gatavie ēdīt. Arnī, kas tev vislabāk garšoja šī? Viss. Jūras produkts. Un veļa. Tu saldēji? Lai nezinu, kad beidz saldēji. Čemodāni ir sakrāmēti, somas ir saliktas, tagad tik atliek sanest visu vēl uz mašīnu, sakraut no divās mašīnās un doties lēnām uz Malagas pusi. Iesim apskatīties, kā citiem ir veicies ar krāmēšanos. Ar čemodāni stāv, nu gotavi! Vēl pēdējais sangrīgi glāzes jāizdar. Jā. Atbraucām uz kempingu, paskatīties. Varbūt tam nākamajā reizē varētu šeit palikt.
Nu, caur bookingu tādus nevar atrast. Nu, ko jūs sakat pa kempingu? Kempings ir ok. Nu, mēs esam tagad no komforta zonas. Mēs esam, jā. Mārtiņ, nav iespēja par šo nometni, pa vispār pa Spāniju. Par nometni ideāli pa Spāniju. Super. Protams, šausmīgi, ne šausmīgi, bet grūti savienot ar to sportisko režīmu ar Spānijas. Ar Spāniju kā tādu vispār, un Spānijas labumiem. Bet, nu, es esmu ļoti apmierināts. Gan par atpūtu, gan arī par treniņiem. Šitā vieta ir tā, kas reāli ievalka. Būs jādomā, kā atgriezties šeit. Man līdz šim bija tāda favorītas bija Francijas dienvidi. Bet laikam te sanāca tomēr šitie izpaukurēji. Te ir lētāk, tas ir viens no galvenākiem tādiem aspektiem. Bet arī kaut kā tomēr es tur neesmu daudz atpūties. Es tur esmu vairāk bijis izrādās tā kā darīšanās. Jo varbūt, ja es tur būtu atpūties, man arī būtu savādā. Un vēl jau ļoti svarīga lieta ir kompānija, kur es parasti biju viens vai maksimums divatā. Tagad šeit man vislabākie iespējas, vislabākās tā atmiņas būs. Un super, kompānija laba, dzīvošana ideāla, viss kārtībā. Man patīk, es esmu apmierināts. Pastīsimies vēl vienu pilsētu. Fuen Grolu. Tevis mums varēs nopirkt suvenīrus, viņi nemaksās tik dārgi kā Marbella. Mēģinam izklust parkinga aparātu. Es vienkārši vietējo palaist pa priekšu, lai tas parāda, kā tas darās. Nā, te jau neviens nav vietējis. You wanna pay? Nē, vēl skatīties. Ivar, tev krekliņu atrada pa 4 eiro smukas lelde. Tiešām labs, tu parki. Ja kvalitāte pašam materiālam ir laba, tev 4XL galvā. 4XL viņš taču nav. Labi, jūs meitenes te pastieties. Pastieties, kas te ir. Es aiziešu līdz jūrai, parādīsim cilvēkiem, kāda te jūra ir. Cilvēki sporto. Latvieši meklē suvenīrus. Kā mūsu draugs Antons teica, parasti visi cilvēki mēģina dzīvot kaut kur ārpus Marbellas. Jo Marbella tā ir dārga turistu pilsēta. Visas pārējās pilsētas jau ir daudz lētākas. Nezinu, cik te maksās krēslas varam apstīties, bet tur, kur mēs bijām netālu no Marbellas piebraukuši, tur bija 16-17 eiro par krēslu, kas īstenībā ir diezgan padārgi. Šis man pirmais atpūtu brauciens kopējs arī ar Evi. Pateicoties Ivaram, Ivaru uzaicinājumam, atbraucot uz šo sporta nometni, redzējām daudz sporta zāles, daudz lietas interesantas, ko var pašpikot citās sporta zālēs. Apskatījām vietējo dabu, uzkāpām kalnā, tur bišķiet norāvām alerģiju, es, protams. Evi, trīs lietas uzreiz labas, pozitīvākās, un ceļojas tādas. Šis ir 5 sekundes gads. Daba, jauni uzstāji. Kaldi, kaldi. Tā ir daba, jā. Tas ar ko mūsu no Latvijas līdzinumiem paķer, kā ir daba. Paugurēns reliefs, kalni kliņšēnāki, mazāk kliņšēni apauguši. Ļoti daudz apskats objekti, interesanti apskats objekti. Tas, kas man bija interesanti, bija šis apvienotās sporta zāles, kad puse no sporta zāles ir laukā, puse ir iekšā. Tu var iet čilot, kur tu gribi. Jā, bet tas ir, nu, pateicoties tikai klimatiskiem apstākļiem. Latvijā to praktiski nezinu, vai to var realizēt. Varbūt uz sezonu kaut ko var izdarīt. Nu, tagad āķis ir lūpā un mājās negribas braukt. Tagad gribas arī nākamreiz atbraukt. Thank you.